Esiet sveicināti šeit studijā. Šoreiz jūs jau redzat, neesmu es viens pats, bet esmu kopā ar savu skaistāko pusīti. Ja tā var teikt. Mīļāko, gudrāko, skaistāko pusīti. Jā, šeit ir mana sieva, un es viņai lūdzos, un es viņai teicu, dārgā mīļā sieva. Tā kā šis jau ir tāds kā jubilejas reize maniem vidikiem. Šis ir 21. Video, ko šogad esmu katru nedēļu taisījis. Tāpat arī mēs pirms nedēļas svinējām mūsu kāzu jubileju 7 gadu laulībā. Kā tas ir bijis? Kā tu vispār esi dzīve vēl? Viss ir kārtībā? Apliecina visiem, ka tu šeit esi labprātīgi. Bet jā, es sieviņai apsolīju, ka ja viņa atnāks, un viņa teica, ka viņa otro reizi nāks tikai tad, uz šo te video, tikai tad, ja mēs savāksim vismaz 200 īkšķīs, 200 laikus. Tā kā lūdzu, ieliekat īkšķi gaisā, jums patīk šis. Un arī šī te tēma, un ja tas liekas noderīgi, padalieties komentāros. Vispār mums būtu interesanti dzirdēt, kas ir, nu, tavuprāt, tāds labākais attiecību padoms, ieteikums, kādu tu jebkad esi dzirdējis. Bet tā kā mēs tikko svinējām 7 gadu kāzu jubileju, mēs gribam padalīties ar 7 padomiem, attiecību padomiem tieši priekš jums, dārgie jaunieši, kas jūs skatieties šo video. Un pirmais no tiem ir tas, ka dzīve nesākas pēc kāzām. Es zinu, kāda ir sajūta, kad kādreiz tu skaties vieni, aprecās, vēl kaut kas tur notiek, un tev liekas, ka tu visu palaid garām, bet ja godīgi, ja mēs nebūtu aprecējušies, man liekas, ka šie 7 gadi mums būtu bijuši arī auglīgi, piepildīti, veiksmīgi, un šoreiz vienkārši Dievs mums ir dāvājis laulību, kur mēs varam arī kopā viens otru atbalstīt, reiz par reizē viens otru piesakt saistībā ar bērniem, lai otrs var darīt kaut ko, mums ir aicinājums mūsu dzīvēm un tā. Bet jā, man liekas, ka ir svarīgi saprast to ideju, ka dzīve nav kaut kas, kas sāks pēc tam tikai, kad jūs dodaties laulībā, bet tad, kad tu jau piedzimst, tava dzīve ir sākusies, un tad ir tavs aicinājums, ir tavs jātīst dāvans, ir kalpošana, kas jāveic, un apustuls Pāvils vispār teica draudzēm un kristiešiem un jauniešiem un pat jau vecākiem cilvēkiem, viņš teica, nu nevajag jums to laulību, nevajag jums tur tiekties un doties tajā laulībā, ir labāk pilnvērtīgi kalpot tam kungam tādu, kādu jūs esat. Jā, nu es noteikti izbaudīju to laiku, pirms mēs apprecējāmies tieši ieguldoties sevī, lai es kalpot, lai es atrastu savu vietu, attīstītu savas dāvanas. Un patiesībā tā kalpošana, kuru es iesāku pirms tam, ir kalpošana, kur es vēl ar vienu šodien veicu un daru, un mana sirds par to deg. Un es ticu, ka Dievs jau ļoti agrā vecumā mums katram var iedot to, nu, atvērt tās īstās lietas un ieraudzīt to īsto dāvanu, kurā mums ir jādarbojas. Un brīdī, kad mēs apracamies, mēs nepārstājam kalpot, nepārstājam būt savā aicinājumā. Mēs esam un turpinam un vēl lielākā deksmē un spēkā to dara. Jā, man ļoti patika tāda filma, es tev kādreiz uz to norādu, tāds Majors Pains. Un tur bija tāda interesanta situācija, kur viņam prasīja, tā kā par, vai viņam ir dzīves draugs, vai viņam ir attiecības, un tad viņš teica, ja mana priekšniecība būtu gribējis, lai man ir, tad viņa man tādu piešķirtu. Un man liekas, no vienas puses kristiešiem arī ir labi. Un es zinu, ka tas ir vienkāršāk pateikt, nekā izdarīt, īpaši meitenes kādreiz sāk ilgoties pēc dzīves draugu, vai ne, tu skaties uz romantiskas filmas, un pat dabīgi Dievs ir ielicis to sirdī. Bet ja mēs pilnvērtīgi gribam nodoties Dievam un kalpot Viņam, tad ziniet, Viņš piepildīs mūsu sirdi un apmierinās mūsu līdz tam brīdim, ja tas dzīves draugs nāks no Dieva. Jo sliktākais, ko tu var izdarīt, ir saņemt dzīves draugu vai apprecēt kādu, kurš nav Dieva cilvēks un ko Dievs nav devis. Tā kā līdzīgi kā Majors Pains saka, iespējams, ka arī tev vajag tādu attieksmi. Ja priekšniecība, ja Dievs man piešķirs vienu, tad man būs, ja nē, tad es varu iztikt. Man liekas, ka tā otrā svarīgā lieta ir tas, ka tu izmanto tās treniņa iespējas pirms tu apprecies. Un kā es to domāju, es atceros laiku, kad es mācījos vidusskolā un bija kāda ģimene, kurai es ik pa laikam brauc palīdzēt pieskatīt bērnus, varbūt tur izdarīt kaut kādas mājas, saimniecības darbus. Un diezgan bieži tā ģimenē uzturējos, es ieraudzīju, kā viņi risina kaut kādas sarežģītas situācijas, kā viņi audzina bērnus, varbūt kas ir reāli tā praktiskā ģimenes dzīve, ko nozīmē, ka tur ir bērni, ko nozīmē troksnis, jandāliņš, drēbju kalni un gatavošana un tā reāli praktiskā dzīve. Un kas man liekas, ka visas filmas lielākoties romantiskās beidzas ar skaisto kāzu kleitu, ar to skaisto brīnišķīgo dienu un medus mēnesi, un pēc tam viss filma beidzās. Bet patiesībā tā īstā dzīve, nu tā īstā praktiskā ikdiena, kurai tu esi gatavojies visu to laiku, notiek tikai pēc tam. Un ja pat tev it kā nav iespēju doties uz kādu ģimeni tur un palīdzēt ar bērniem vai ar kādām saimniecības lietām, mums katram jau tās iespējas ir, nu kaut vai tavā paša ģimenē, kāda tu veido attiecības ar saviem mazākiem brāļiem, māsām, ar saviem vecākiem, ar citiem radiniekiem, kaimiņiem, tāpat, piemēram, draudzē,
tu vari iet svētdienas skolā kalpot un mācīties saprasties ar bērniem, komunicēt ar citiem līdzīgi un atšķirīgi domājošiem. Tā kā tās treniņa iespējas ir daudz un ir svarīgi to izmantot, jo visas tās lietas, ko mēs darām līdz laulībai, mūs ir kā sagatavotam. Un, protams, ka laulība dzīve jau tik un tā ir arī tāds milzīgs treniņa lauks, kur tev vienkārši viss tas pastiprinās daudzkārtīgi. Un trešais ieteikums ir mācies pārvaldīt savas finanses. Un tas ir ārkārtīgi svarīgs jautājums, svarīgs ieteikums, jo statistikas uzrāda, ka rietumu pasaulē un droši vien, ka Latvija arī tas ir viens no top, nu tātad laulības šķiršanas iemesliem ir tieši nesaprašanās finanšu jautājumos vai finansiālas grūtības un problēmas. Un tātad, nu, negaida līdz tam, ka tu nonāks attiecībās vai kad tu nonāks laulībā un cerēsi, ka tas otrs tevi izpestīs no tavām finanšu problēmām vai nespēj apieties ar tām, ar finansēm, bet strādā, mācies jau tur, kur tu esi ar ierobežotiem resursiem, ar ierobežotām iespējām mācies nopelnīt, iekrāt, būt dāsns, devīgs un, piemēram, viena no lietām, kas mani šokē, un es kādreiz to tā pa jokam saku, nu, it kā jau nešokē, bet ka būsu kāzu rītā, kad Estere atnāca pie manis, jo mums kā laulībā, protams, ir viens kopējs maks, Estere atnesa savus iekrājumus, kur es zinu, kādu viņa bija darījusi darbu un kā viņa vēl bija studenta un darījusi darbu, ļoti smagu darbu par mazu samaksu, un viņa atnesa tādu kārtīgu čunguru ar naudu. Tajā brīdī es biju tik drošs, ka mums laulībā viss izdosies, viss būs kārtībā. Nu, man liekas, ka viena ļoti svarīga lieta, tāds tā kā tests, pēc kā tu vari pārbaudīt, vai tu esi finansiāli gatavs laulībai, ir tas, vai no tās savas stipendiņas, varbūt naudas, ko tev vēl vecāka piešķir, varbūt naudiņas, ko tu nopelni, kas ir maza, varbūt naudiņa, bet jautājums ir tāds, vai tu no tās katras sumiņas spēj kaut mazliet kādus eiro arī iekrāt, atlikt, kaut kur palikt malā, bet neiztērēt visu. Otrs jautājums, vai tu esi cilvēks, kurš aizņemās, regulāri aizņemās no draugiem, vecākiem, vēl kaut kur, vai katrs mēnesis tev ir izaicinājums, lai iztiktu līdz galam. Un trešais jautājums ir, vai tu pamani, ka tev ir kādas nu, lietas vai problēmas, kur tava nauda vienkārši pazūd. Ja tu esi cilvēks, kuram regulāri ir par maz, bet tu vēlies nopirkt savu jaunu kleitu, tev ir svarīgi, ka tev ir jaunākais telefons. Tev ir tik daudz viss kaut kas svarīgs, bet tu saproti, ka tu finansiāli nespēj izvilkt, tad tu pilnīgi noteikti neesi gatavs laulībai, jo tas ir jauns izaicinājums finansēm, ka tu vairs nerūpējies negādā tikai par sevi, bet ka jums jau ir kopīgi izaicinājumi, kopīgas izmaksas un bieži vien tās ir lielākas nekā tad, kad tu dzīvo viens. Ceturtais padoms, kas man liekas ir ārkārtīgi svarīgs, ir tas, ka tu sargā savu dvēseli un miesu. Un šis jautājums jau skar to tavu šķīstības sargāšanu, to, kāds tu esi līdz tām draudzības attiecībām, kurās tu esi ar to pretējā dzimuma pārstāvi. Un no savas pieredzes es zinu, ka tad, kad mēs sākām draudzēties ar Dāvidu, man nebija tādu iepriekšēju attiecību, ar kurām es salīdzinātu, kā man gāja es to biju pulsi. Viņas pirmais boyfriends. Jā, kurš bija tas, ar kuru es pirmo skūpstījos, ar kuru es pirmo pārgulēju, kas man tur bija tajā vai tajā randiņā, man nav ar ko salīdzināt. Un tāpēc es ļoti izbaudu, ka mēs ar Dāvidu varam augt kopā, kad viss man ar viņu ir jauns, viss ir pirmo reizi. Man nav neviena cita, ar kuru salīdzināt, un tā pašā laikā viņš ir vienīgais, ar kuru es šīs attiecības veidoju. Un es gribu iedrošināt, nu, jūs jaunieši tajā pasaulē, tajā ikdienā skolas dzīvē, kur jūs esat, es ļoti labi apzinos, cik ļoti populāri ir, kad visi ir izdraudzējušies ar visiem, kas notiek piekdienu vakaros, kas notiek čatos un sarakstēs un vēl daudzās citās vietās, kur tās attiecības, nu, ir tik jūtīga tēma, un ja tu esi viens tāds, nezinu, melnā avs starp visiem pārējiem un izvēlies dzīvot savādāk, tu tiec izstumts, atgrūst, nesaprats, bet tajā pašā laikā tas, ko tu nosargā, ir kaut kas tik vērtīgs, ko tu pēc gadiem tā novērtēsi. Un tas ir kaut kas, ko tu var uzdāvināt tam otram cilvēkam. Līdzīgi tā kā Jā. Tu varētu paņemt zobirstu un iet tur mazgāt tualeti, mazgāt podu, mazgāt visādas vecas vietas, lietas, netīrumus. Un tad dot kādam uzdāvināt cilvēkam īpašajā dienā, dzimšanas dienā, teikt, lūdzu, es tev dāvinu šo zobirstu. Neviens ar to negribētu pieņemt. Un kādreiz mums šķiet, un šī pasaules kultūra tā kā cenšas panākt, tā kā jā, ja tev būs jo vairāk pieredzes visādas, un tu visur tur pa labu, pa kreisi tiks izmantots, un izmantos citus, kad tas tev tā kā kaut kā bagātinās, nu, tas gan biblis, gan arī mēs, man liekas, ļoti to baudām, kad mums tas, ka mēs varam kopīgi mācīties, gan seksuālās lietas, gan arī visu pārējo, ko laulība var piedāvāt, un tā kā jā, iedrošinām sargāt šo te savu šķīstību, svētumu,
Un, ja pat citi to nevērtē, es uzskatu, vismaz cik es runāju ar puišiem, pat ja tas vadošais viedoklis ir, jā, tur vajag tās pieredzes, bet pa lielam jau katrs grib atrast to savu dzīves draugu, kad ir gatavs, ja tām attiecībām, kurš nav jau izmēģināts neskaitāms reizes. Un no tā izriet piektais punkts, un tas ir nospraud stingras robežas. Un šis ir ārkārtīgi svarīgi. Tas ir vispār attiecībās ar, nu, varbūt īpaši pretējā dzimuma pārstāvjiem, bet īpaši tad, kad jūs sākat jau, nu, veidot attiecības, iet uz randiņiem, ir svarīgi, lai jums ir konkrēts robežas. Un kādreiz ar to var palīdzēt, nezinu, meitenes tēvs, ja viņš jau arī kaut kā grib iesaistīties un palīdzēt jums to drošību ievērot, bet jums pašiem abiem, kas piedalāties šajās attiecībās, ir jābūt tiem, kas jūs sakat, hei, mēs gribam tiešām būt super droši, ka mēs aiziesim līdz galam, ka mēs viens otru nesāpināsim priekšlaicīgi un ka mēs ievērosim arī, nu, teiksim, tādu cieņu viens pret otru, gan dvēselīs, gan garīgi, gan arī fiziski. Man liekas, ka tas, kas palīdz tās intimitātes robežas nosargāt, ir tad, kad jūs vienojaties par kaut kādiem likumiem vai noteikumiem, kurus jūs ievērosiet, piemēram, Dāvids un man tev priekšā atskaitījās par laiku, kad, nu, kad viņš atvedīs mani mājās, kad es noteikti būšu mājās. Mēs nepavadījām vienkārši vakaros gulšņājot zem zvaigžņotām debesīm vai vēl kaut kur, kas it kā jau vide, kas rada to sajūtu vai to romantisko mirkli, kad, nu, kad tev gribētos izdarīt kaut ko vairāk, nekā tu šobrīd var atļauties. Un man liekas, kad ir vērts padomāt to attiecību kontekstā, kas ir tie mirkļi, kuros tu gribētu izdarīt vairāk. Un iespējams ir vērts izvairīties no tā, lai pasargātu tās savas attiecības. Un tas, ko es ļoti, ļoti novērtēju un turu, nu, tik dārgu, ka tās pirmās mūsu seksuālās attiecības bija pēc kāzām. Un tas ir tik īpaši, ka mēs varam sev nosargāt līdz galam, kad mēs varam dot savu solījumu, to savu zvērestu, un pēc tam to savu laulību apstiprināt ar tām īpašajām attiecībām, kuras mēs esam sargājuši un turējuši dārgas līdz tam, un pēc tam baudīt to laulības dzīvē. Jā, un kā mēs varam nosargāt šo te seksuālo dziļo intimitāti līdz tam, kad mēs dodamies laulībā, tas ir, kad mums ir stingri šīs te robežas, kuras mēs cenšamies ievērot tieši intimitātē, jo tā kā Bībele saka, ka gars ir labprātīgs, bet miesa ir vāja, un mums nevajag uzcēties savai miesai. Man liekas, ka pat mēs, kristieši būdami, kas ir uzauguši draudzē un kuriem ir stingras, nu tā kā tāda noteikuma un vienmēr lietas, kas liekas, nu, ja mēs nekad to nepārkāpsim, mums arī ir miesa, mums arī bija mūsu izaicinājumi, ar kuriem mums nācās cīnīties, kur mums vajadzēja savai miesai pateikt nē, jo mēs sapratām, ka mēs gribam nosargāt to. Un, protams, kā labs paņēmiens arī, kā sargāt šo tas čīstību savās attiecībās, ir, piemēram, līdzi randiņos ņemt, piemēram, potenciālās sievas vai draudzenes brāli, kuram ir, piemēram, bumbiņu pistola, un tā, ka jūs pat tuvu saiet kopā, vai ko tad viņš jums šauj? Sestais padoms, ja patiesībā jautājums ir, vai tu domā, ka tu esi ideāls? Ja jā, tad es gribu pateikt, ka laulība noteikti ir tā vieta, kurā tu atklāsi, ka tu galīgi tāds neesi. Laulība tevi atmaskos. Un ja šobrīd tu dzīvo ģimenē ar māsu, brāli, ar vecākiem, un tev ir attiecība izaicināta, tu netiec galā, viņi tevi kaitina, un tu esi nenormāli sanervozējies par to, kādi viņi ir, un tev liekas, tad, kad tu aprecēsies ar ideālu cilvēku, un jums viss būs tik vienkārši. Un superīgi, tad es gribu tev pateikt un iedrošināt, izmanto to laiku, ja tu šobrīd esi dzīvo pie saviem vecākiem un tev ir brāļi un māsas, mācies veidot attiecības, mācies piedot, mācies piekāpties, mācies sadalīt istabu, ja tas ir vajadzīgs. Un mācies darīt tos praktiskos darbiņus, jo laulībā tas patiešām būs izaicinājums, kur jūs ar to otru cilvēku būsiet tādās intensīvās attiecībās un tur tev vajadzēs daudz tavas, nu, tā stiprā rakstura. Kas man liekas ļoti svarīgi, ka tu kļūsti par tādu ideālo māsu, ideālo brāli, varbūt ideālo darbinieku savā vietā, ka tu audzini savu raksturu, ka tu mācies pārkāpt pāri arī kaut kādām savām komforta zonām, lai būtu labāks tur, kur tu šobrīd jau esi. Un septītais, iespējams, ka pats svarīgākais punkts, ko es esmu novērtējis un liekas, ka mēs abi esam novērtējuši mūsu laulībā, ir tas, ka tas dzīves draugs, ko Dievs mums ir devis, ka Estera ir patiesa, kristieti, paties Dieva bērns ar sirdi īstajā vietā, ar sirdi Dieva darbā, ar sirdi kalpot un paklausīt Dieva vārdam, jo, nu, teiksim tā, es laikam grūti būtu sazīmēt šo 7 gadu laikā, ka mums būtu bijušas tādas, nu, milzīgas vētras tā, vai kaut kādas attiecību problēmas,
Bet es domāju, ka viena no tām atslēgām ir tā, jo kāda saka, pēc diviem, trim gadiem bieži tas ir, kādas laulības šķirās tieši pēc diviem gadiem vai tam līdzīgi, vai nekad ir kā tās rozā brilles vai kas krīt. Bet mēs esam 7 gadus kopā, 4 bērni, bet tas, ka mums ir abiem viens kungs, tas, ka mēs abi godājam Dievu vārdu, un ja Bībelē mēs redzam, ka es esmu rīkojies nepareizi, un es varbūt pašam likās, tas ir taisnīgi, bet Bībele, kas atklāja patiesu morālu labu Dievu un tādu patiesu morālu labu ceļu attiecībās ar cilvēkiem ārpus laulības un laulībā un attiecībā uz bērniem, tad tā ir tā kā augstāka autoritāte, kas mums abiem dod pazemību mūsu laulībā un attiecībās, un man liekas, ka mēs abi esam bijuši milzīgi, milzīgi ieguvēji. Un tā no vienas puses gribētu teikt, protams, kad cilvēcīgi un arī viss tā kultūra un viss apkārt ļoti dzen uz to, kad vajag to dzīves draugu, varbūt kādreiz to atrodies kristīgā vidē draudzē, un tu it kā neredzi pat tādu potenciālu cilvēku, kurš tur varētu būt. Nu, cik mums ir sanācis dzirdēt kādu stāstu, runāt ar kādiem cilvēkiem, kas ir aprecējuši, varbūt cilvēku, par ko tu īsti neesi droši, ka viņš patiešām ir Dieva bērns, vai kādu, kurš pat ir noliedzošs, tāds negatīvi izsakās par draudzi, par Dievu, tad tur ir, nu, it kā tas ieguvums ir tas, ka jums ir tā laulība, bet no otras puses tās problēmas ir daudz, daudz vairāk, un tas ir tas arī, ko Pāvils teica, ka laulība jebkurā gadījumā atnes daudz sāpju un problēmu, bet es iedrošinātu, un ja kāds jauns cilvēks šeit skatās, un tu gribi tiešām kalpot Dievam, un Jēzus Kristus ir tavs kungs, tu esi piedzimis no augšienes, tad netiecies pēc šīm lietām un gaidi, ja Dievs tev dos, lai tas tiešām ir cilvēks, kurš tevi deg un izaicina vairāk mīlēt Dievu, vairāk kalpot viņam, un kurš arī mīl to kungu un tavu mūžu mīlestību tāpat kā tu, jo man liekas, ka tas ir veiksmīgas, skaistas laulības pats, nu, lielākais noslēpums un atslēga ir tas, ka mēs abi ne tikai mīlam viens otru, bet mēs abi mīlam arī Jēzu. Jā, un cik skaisti, kad mēs savu laulību solījumu un to zvērestu varam dot cilvēku priekšā, bet pats galvenais Dievu priekšā. Un tad, kad ja mūsu laulībā ir izaicinājumi, mēs zinām, pie kā mēs varam griezties pēc tā palīdzības, pēc padomu, nu, kurš galu galā bija tas, kurš mūs savienoja kā vienu miesu, un es pat nevaru iedomāties, kā bez tā varētu dzīvot. Tie bija mūsu 7 ieteikumi attiecībām pēc 7 gadiem laulībā. Ja jums vēl ir varbūt kaut kādi attiecību jautājumi, uz kuriem jūs gribētu, lai es vai mēs kopīgi atbildam, tad lūdzu ierakstiet komentāros, tāpat arī mēs priecāsimies dzirdēt, kāds ir nu, jūsu vai tavs visu laiku labākais attiecību padoms, kā tu jebkad esi dzirdējis, mēs labprāt arī mācītos no jums. Un ja jums patīk šī saruna, jums patīk, kā mēs te kopīgi jums pastāstījām, padalījāmies mazliet arī no mūsu personīgās pieredzes, tad lūdzu ielieciet to īkšķi gaisā. Es jau teicu, Estere būs šeit atpakaļ tikai tad, ja šis video dabūs 100 īkšķīsus. Bet nu, kamēr jūs gaidat man nākamo video, kas būs jau nākamajā nedēļā, jūs varat noskatīties šo, kur es pastāstīju par to, kamdēļ daudzi atstāja pamest TikTok platformu. Patiesība nemainās, joprojām Jēzus.